Nu, visiem čau, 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 nu, beidzot, mēs arī saņēmamies nopirkt šī tādu grillīnu. Neņēmam XL, un dzīvē jau visu laiku davai pērkam XL, es teicu, nē. Viens no mums bija parastais grills, nu, tāds galīgi prastais. Ja šitas ir ar temperatūru, visu laiku es ņem pretējosu, bet, nu, laikam ir pienācis tas moments, ka tomēr vajag paņemt viņu bija. Jā, nu, ko, sieva, beidzot tu. To, ko gribēji dabūji, ja? Ko? Jā. O tā. Senteica. Senteica, kāpēc nepirki? Ko? Vīrs pretojās? Jā. Vīrs vainīgs izrādījās. Jā, es pa viņiem kaut ko lasīts, atskaits. Es domāju, ka daudz ir redzējuši. Daudziem varbūt pat tīrā, jā. Jā. Es pirmo, es saku, es paņēmu bez visiem tiem sensoriem, es sapratu, ka tas ir pilnīgākās muļķības. Jā, bet nu kā tepals, kā pats man iepatikās. Jā, boigais montrs. Ieķi. Jā. Nu, vesela kaudz instrukcija, receptes un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Jā. Mazgāšanas. Process, ne, bet, nu, kaut kad jau redzēsiet tuvojās Ziemassvētki jaunais gads, es domāju, ka redzēsiet, kā mēs gatavojam uz viņu. Tā, ir kaut kas uz gumijas piesiets. Jā, labi. Tipa, ka tas ir grill, tā ir apmācītā, jāuzliek šitā te kaut ko. Un šitā te jāiespravot būs. Nu, ko? Jā, re, kur ir šitie te. Un cik es saprotu, pamēģināšu bez instrukcijas noņemt. Atredzēties, kāpēc? O tagad interesu pēc ātri apstīšos instrukcijā, kā ņemās nost, jo es skatījos, kāpēc man stiešana visu sagribēja. Jā. Vau, te ir recepšu grāmata. Da labi, nu visu mēs gatavosim. Moencie, Heidi. Tā. To šodien arī taisīsies tā, kā tīrīšana, tik. Vienkārši noslauka, bet viņam kaut kā ņemās nost, es zinu. Tā, ok, visu nogatavojas 4-7 minūtes, un visi gatavs. Man vajag redzēt, kā izņemās tie tur. Nē, zem ūdens viņu nevajag. Ah, vore, kur ir? Tie no sāniem kaut kas. Ah, rekur. O, redzieties, kā izņemā. Vat šitas ir tas pats galvenais moments, ka viņus vieglo ar izņemt ārā. Jā. Vat šitā te. Vienkārši izņem ārā un izmazgā. Superīgi. Vecajā grillā tas nebija. Es čakarējos, dusmojos, lamājos, izmazgāt normālā veidā nevar. Super. Vienkārši fantastiski. Tā tūlīt izmazgāšu un mauksim, iedosim sievai studēt un ko viņi gāja, kas būs par receptēm un tam līdzīgi, jā, tā kā, nu super, nu es laimīgs, man patīk, man jau patīk, tā kā visi čikinieki, studēsim grāmatas, tā kā visiem gatavojam ēst un arī YouTube liekat savus video, kaut ko parādāt, tā kā visiem čau.